Latvijas Universitātes Pedagoģijas un psiholoģijas fakultāte. Bērna attīstības saistība ar vācu valodas mācību procesu jaunākajā skolas vecumā. Maģistra darbs. Konsultants, pedagoģijas doktore, asociētā profesore Dainuvīte Blūma. Sanita Vecmane, pedagoģijas maģistrantūras neklātienes nodaļas studente. 2001. gads. Labdien! Es esmu Sanita Vecmane Briede, šī maģistra darba autore, un šodien es veikšu kārtējo lasījumu no sava maģistra darba. Otrā nodaļa – vide un bērna attīstība. Pirmā apakšnodaļa otrajā nodaļā. 7. dzīves gada vecuma posma krīze. Bērna attīstības un vides mijiedarbība. Sākot iet skolā, pirmklasniekiem novērojama tā saucamā 7 gadu vecuma krīze. Sekojošā tekstā var izlasīt krievu psihologa Vigotska raksturojumu šim krīzes periodam. Šī krīze cieši saistīta ar vidi, kurā dzīvo bērns. Iestājoties 7 gadu vecuma krīzei, mainās bērna attieksme pret vidi. Arī pati vide ir mainījusies. Bērns jau sāk iet skolā. Tas nozīmē, ka ir izmainījusies bērna attīstības gaita. Ir sācies jauns posms bērna dzīvē. Maz tiek pētīta un ņemta vērā bērna iekšējās pasaules attieksme pret apkārtējiem cilvēkiem. Vidi. Bērns reti, kad tiek uzskatīts kā aktīvs sociālās situācijas līdzdalībnieks. Tikai vārdos mēs atzīstam, ka ir jāizzina bērna personība un vide kopumā. Praksē šīs divas lietas bieži tiek skatītas viena no otras atrauti, pēc tam mēģinot abas kaut kā sasaistīt. Sekojoši. Ļoti svarīgi ir izzināt bērna vidi, ko tā viņam nozīmē, uzzināt viņa attieksmi pret apkārtni, ko viņš par to domā. Bērnam attīstoties mainās arī vides iedarbība uz bērnu. Piemēram, kad zīdainis vēl nerunā, viņš uztver apkārtni savādāk, kad sāk runāt, uztver vārdus, mainās ne tikai viņa attieksme pret vidi, bet arī vide sāk iedarboties līdz ar šo viņa attīstības lēcienu uz bērniņu citādāk. Vide ir jāpēta nevis absolūti, bet gan no bērna viedokļa. Viena un tā pati vide bērnam 1, 3, 7 un 12 gadu vecumā būs pilnīgi atšķirīga. Svarīga ir personības un vides mijiedarbība, vienība. Citiem vārdiem psiholoģijā to sauc par pārdzīvojumiem. Bērna pārdzīvojumi tas ir bērna personības un vides mijiedarbība, raksturo attīstību.
Pārdzīvojumi ir jāuztver kā bērna personības iekšējās pasaules attieksme pret īstenību, pret vidi. Pārdzīvojumi ir apziņas daļa. Pārdzīvojumiem ir bisociāla orientācija. Tas ir kaut kur pa vidu, kā saikne starp personību un vidi, raksturojot personības attieksmi pret vidi, parādot, ko noteiktais brīdis nozīmē personībai. Pārdzīvojums ir noteicošais fakts, kas parāda, kā noteiktais moments ietekmē bērna attīstību, analizējot tā saucamo grūto bērnību. Tas redzams jo īpaši, ja izsako tā saucamā grūtā bērna jebkurai uzvedībai, tad pamanām, ka nav tik ļoti svarīga situācija kā tāda absolūtā situācija, bet gan tas, kā bērns šo situāciju pārdzīvo. Dažādi bērni vienu un to pašu situāciju pārdzīvo dažādi. Piemēram, vienā ģimenē, vienā situācijā dažādiem bērniem var novērot dažādas izmaiņas viņu attīstībā. Pārdzīvojumi raksturo bērna personības attīstības īpatnības. Precīzāk būtu teikt šādi. Vide iedarbojas uz bērna attīstību caur viņa pārdzīvojumiem, kā bērns uztver vidi. Uzmanīgi izsekojot līdzi dažādiem kritiskajiem vecumposmiem, var konstatēt, ka tajos izmainās bērna galveno pārdzīvojumu raksturs. Krīzei ir dažāda norises gaita atkarībā no vides, kurā tā notiek. Jebkurai krīzei ir raksturīgi, ka iekšējās izmaiņas ir daudz lielākas nekā ārējās situācijas maiņa, tāpēc vienmēr rodas iespējas par iekšēju krīzi. Galvenais ir jāsaprot, ka šī iekšējā attīstība ir jāuztver ne tikai bioloģiski, kā dzelzs satura izmaiņas sekrēcijā. Šajā aspektā kritiskos vecumus nevarētu nosaukt par iekšējās attīstības posmiem. Iekšējā attīstība vienmēr notiek tad, kad ir personības un vides mijiedarbība. Tas ir, jebkuru soli attīstībā nosaka iepriekšējais. Viss, kas ir norisinājies iepriekšējā attīstības stadijā. Tāpēc attīstība ir jāsaprot kā process, kur vienas izmaiņas ir saistītas ar iepriekšējām un ar esošo īstenību. Jebkuras krīzes būtība ir iekšējo pārdzīvojumu maiņa, kura sakņojas bērna personības un vides mijiedarbībā, mainās bērna uzvedība, pamudinājumi un vajadzības, notiek vērtību pārvērtēšana, pamudinājumu un vajadzību izmaiņa. Vērtību pārvērtēšana ir galvenais moments, pārējot no viena vecuma posma uz nākamo. Līdz ar to mainās arī vide. Tas ir bērna attieksme pret vidi. Veidojas jaunas intereses, darbība, mainās apziņa.
Šodien tas būtu viss. Visu labu! Līdz nākamajai reizei!